Ukrainas dienvidu ostas pilsēta Odesa naktī atkal piedzīvojusi smagas apšaudes. Krievijas pilsētu raidīja gan dronus, gan raķetes. Trāpīts studentu kopmītnēm un lielveikalam pilsētas centrā ir trīs ievainotie. Un Odesā pat labā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ines Strāzdiņa un Maksims Peņko. Ar viņiem esam sazinājušies tiešraidē. Sveiki, Ina! Vispirms atvieglojums redzēt, ka ar jums viss ir kārtībā, jo šoreiz raķetes krita pavisam tuvu. Bet kāda pat labā ir situācija Odesā? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, no dienu vakar vēl ar odesiešiem runājām, ka pēdējās dienās šeit ir bijis tāds negaidīts klusums, jo Odesa tiešām šovasar ir ļoti daudz apšaudīta, un cilvēki teica, vai nu Krievijas armija neizmanto šo laiku, lai sakopotu spēkus un izveidot jaunu taktiku, kā uzbrukt pilsētai. Un no dienu vakar naktas notika, Odesa bija ļoti skaļa. Bija gaisa trauksmes, pretgaisa aizsardzības sistēmas dunoņi un sprādzieni. Krievijas sūtīja sākumā dronus, pēc tam raķets un atkal dronus. Mēs arī paši kādu labu brīdi sēdējām patvērtnē. Un visus Krievijas ieročus Ukrainas bruņotajiem spēkiem izdevās notriekt, bet, diemžēl, raķešu atlūzes iekrita vairākās vietās pilsētā nokrita. Un arī šeit, man aiz muguras esošajā lielveikalā, kas ir otrais lielākais visā pilsētā, un kas ir dzīvojamo namu, daudzdzīvokļu namu ieskauts, un varam tikai iedomāties, kāda traģēdija šeit varētu izvērsties, ja būtu bijis kaut mazākā novirze un šīs atlūzes būtu iekritušas namos. Katrā ziņā Odesa šo dienu arī pārdzīvo tādā, nu jāteic, nelielā šoka stāvoklī pēc vakardienas smagās nakts. Un paskatīsimies, kāda bija vakarnakts un kāda bija šodiena Odesā. Uguns rūkoņa un gruzdoši metāls mārts. Tāda aina pavers vienā no Odesas pilsētas centram tuvu esošajiem mikrorajoniem. Pēc ilgstošām gaisa trauksmēm visas nakts garumā pret gaisa aizsardzības sistēmu dunoņas un vairākiem sprādzieniem pilsētām viens no trāpījumiem ir šeit, vienā no pilsētas lielākajiem tirdzniecības centriem. Šobrīd ir aptuveni 5:00 no rīta. Ugunsdzēsēji strādājuši šeit jau ir vismaz pāris stundas, bet mēs redzam, ka uguns ar vienu ir ļoti spēcīgu un to ir grūti nodzēst. Pirmā informācija, kas apstiprinās arī vēlāk, cietuši trīs veikala darbinieki, viņi nogaidāti slimnīcā, liesmās, kas plosa milzīgo ēku, norāgās tuvāko māju iedzīvotāju. Līdzi bez rabotējās staļas, esībā. Cilvēki tagad ir palikuši bez darba. Paldies Krievijai, vienkārši vārdu nav. Odesa bija tik mierīga pilsēta. Da, pirmo trevogu bija šeit doma, un tad būtu pēstēdņi uzrīv. Nezināju, tā etat bija viņi jāt. Kad bija pirmā trauksme, vēl bija mājās, bet kad sprādziens, tad viss strebēja. Nogājām patvērtnē, tagad iznācam laukā, ieraudzījām šo. Jā, es tur veikalā strādāju, tāpēc tagad sēžam. Dzēšana turpinās visu nakti un no rīta, un joprojām pa dienu. Kad liesmas noplakušas, vietējie iedzīvotāji uzdrīksts pienāk tuvāk, un visi kā viens saka, cik labi, ka tā bija nakts, un centra tūmā faktiski nebija cilvēku. Sprādziens bija tāds, ka no gultas izmeta. Dzīvojām no šejienas 4 kvartāla attālumā. No rīta atbraucām apskatīties. Kam tas bija vajadzīgs? Kaut kāds vājprāts. Pirms nedēļas sabombardēja baznīcu, bet neviens neko nesaka, viss stāv klusi un pauž tikai bažas. Kāda jēga no tā? Kāpēc Turcija? Kāpēc neviens nepalīdz? Šis ir vēl viens apliecinājums gan Krievijas armijas nežēlībai, gan arī pastāvīgajiem meliem, jo Krievijas puse apgalvo, ka esot mērķēts un trāpīts pa ieroču noliktavu šeit Odesā, bet kā mēs redzam, tas ir vienkārši lielveikals, un kā mums sacīja darbinieki, tajā vispār nav noliktavas. Tas esot bijis viena liela tirdzniecības zāle. Raķešu atlūzes krituši arī vēl citur pilsētā, kur sabojāts dzīvojamās ēkas, studentu kopmītnes, strādā sociālie dienesti, apzina zaudējumus, gādā materiālus cilvēkiem pagaida labojumiem. Postījumi nodarīti aptuveni 300 namu. Logi tas vēl nekas, bet man vienkārši ir pacēlies viss jumts, un starp to un sienu ir plaukstas lieluma plaisa, bet kaimiņienē lūk vispār pussienas nav. Jā, biju mājās. Man pat brilles ir saplēstas. Stikli iekrita gultā, mēs visi esam apsisti un sasisti. Krievijas armijas uzbrukums Odesai kopumā ir bijis trīs viļņos. Sākumā ar Irānas droniem Shahed, tad ar raķetēm un vēlreiz ar droniem, kuri mērķētu uz ostām.
Nākamos uzbrukumus nevaram paredzēt, bet esam tiem gatavi, saka bruņoto spēku pārstāve. Z momentu pilnomasštābnogo vtorgneņa vorog faktično kožnu dobu. Kopš pilna mēroga iebrukuma faktiski katru dienu ienaidnieks meklē iespēju kādā veidā uzbrukt visai Ukrainas teritorijai. Katru dienu ir kāds uzbrukums kādam Ukrainas reģionam. Šonakt bija Odesa un Odesas reģions. Ienaidnieks cenšas uz mums izdarīt spiedienu, jo esam ostu un dienvidu reģions, kuru ienaidnieks iekāro jau kopš paša kara sākuma. Nezaudēt mudrību, bet nezaudēt arī garu. Tā augustas vēlmes sakarsētā Odesa noskaņojas jaunam cēlienam. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Odesas, Ukrainā. Tad lūk reportāža no Odesas, bet Ina, zināms, ka ir bijuši spēcīgi uzbrukumi arī Hersonas pilsētai, kas tāpat kā Odesa ir Ukrainas dienvidos. Kas par to ir vairāk zināms? Jā, Laura, patiešām pēdējās dienās ļoti smagi apšauda arī Hersonas apgabalu un vairākos ciemos Dņepras upes krastā ir gājuši bojā cilvēki, kādā no ciemiem pat vesela ģimene, tētis, mamma, dēliņš un nepilnu mēnesi veca meitenīte. Un Ukrainas prezidents Zelenskis ir sacījis, ka neviens Krievijas armijas uzbrukums nepaliks neatbildēts. Un patiešām Hersona šobrīd šeit dienvidu reģionā ir tas smagākais punkts, to mums apstiprināja arī bruņoto spēku pārstāvi, sakot, ka šobrīd galvenais uzdevums ir nepaļaut Krievijas armijas pietuvošanos upes krastam, no kura tā ir tālāk atspiesta. Katrā ziņā sekojam līdzi šeit notikumiem. Laura? Paldies, Ina, lai jums drošs šis darba cēliens Ukrainā. Tā bija Ina Strazdiņa un Maksims Peņko no Odesas.